Jāni, veco zēni, tu gatavo komandu un pavisam nopietni. Mēs esam trenējušies, mēs esam gatavojušies, jums nebūs viegli. Ines, mēs jau saimā strādājam pie uzbrukuma aizsardzības stratēģijām, tā kā būsim gatavi. Tiekamies Valmierā 16. novembrī 17.30 Vidzemes olimpiskajā centrā saima pret Valmieras pašvaldību. Konkurenti? Kurš? Es ceru, ka patītāji mums interesanta spēle un viņi jūtīs līdz abām komandām, bet tomēr skaļāk ļaus par labākajiem.